Labdien! Šī video nodarbība ir veidota, lai palīdzētu skolēniem un skolotājiem iepazīties ar datu bāzu veidošanas programmām un konkrēti divām no tām – Microsoft Access 2003 un OpenOffice.org Base un konkrēti trešo versiju. Es sākšu šo nodarbību ar OpenOffice.org trešās versijas instalāciju, un, lai to izdarītu, šī programma jāiegūst savā īpašumā. Programma ir bez maksas, turklāt programma ir arī atvērtā pirmkoda, un tas nozīmē, ka to jebkurš var arī rediģēt. Protams, ja ir šādas prasmes. Lai programma iegūtu savā īpašumā, ir vairāk iespējamie varianti, bet, protams, ir nepieciešams internets. Un ar interneta starpniecību mēs varam šo programmu lejuplādēt un attiecīgi pēc tam arī uzinstalēt uz savas sistēmas. Šeit tiek izmantots Microsoft Windows XP un lejuplādēšanai es izmantošu savu iecienīto pārlūku programmu Mozilla Firefox. Tādēļ es atveru internetu pārlūku programmu. Manā gadījumā Mozilla Firefox ir ar latvisko saskarni, bet, ja jums ir angliskā versija, arī tad, protams, ir iespējams veikt visu šīs pašas darbības. Ja jūs izmantojat Internet Explorer 6, 7, 8 vai jaunākas versijas vai arī vecākas, arī tad, protams, ir tādas pašas iespējas un arī ar jebkuru citu pārlūku programmu, var atšķirties, protams, tikai šis saglabāšanas process. Pirmām kārtām mums ir nepieciešams atvērt OpenOffice.org oficiālo mājaslapu, un lai to izdarītu, es ievedu adresi OpenOffice.org un noklikšķinu Enter taustiņu, jeb arī uz zaļās bultiņas. Šī ir oficiālā OpenOffice mājaslapa, un es tiek pāradresēts uz mājaslapu www.openoffice.org. Ja ir nepieciešams, protams, ar Google vai kādu citu meklētāju palīdzību, jūs varat atrast šo mājaslapu internetā. Mājaslapa ir ļoti vienkārša, un lai lejuplādētu šo te programmu, es varu izvēlēties šo otro pogu, I want to download OpenOffice.org, un klikšķinu uz tās. Tiklīdz tas ir izdarīts, tā zem šīs pogas atvarās jauns lodziņš, kurā ir iespēja lejuplādēt piedāvāto versiju. Konkrēt šajā brīdī tā ir OpenOffice.org 3.1.0 versija Windows un angļu valodā. Ja ir nepieciešams lejuplādēt kādu citu versiju, tad sadaļā Get More Platforms Languages ir iespēja atrast arī citas versijas. Es uzklikšinās uz šī paziņojumu, un tādā gadījumā manā priekšā atverās programmu sarakstiņš, kuru vēl es varu lejuplādēt. Šeit ir iespēja izvēlēties arī citas valodas, tai skaitā lietuviešu, tai skaitā krievu, bet diemžēl latviešu valodā Windows operētājas sistēmai nav pieejama lejuplādēt latviešu šo te programmu. Tādēļ es atgriezīšos atpakaļ un vēlreiz klikšķināšu uz šīs pogas I want to download OpenOffice. Un izvēlēšos šo pašu pirmo versiju download now. Dators šajā brīdī pārslēdzas uz šī te faila, jeb datnes lejuplādēšanu, un tūlīt tiks paziņots par šīs datnes lejuplādēšanu. Lūk, es tiku pārsūtīts uz citu lapu, un manā priekšā arī parādās loks ar piedāvājumu saglabāt datni, kur saucās OOO 3.1.0, tātad OpenOffice.org 3.1 versija, kas konkrēti paredzēta Windowsam un ir angļu valodā.
Atkarībā no pārlūka, ar kādu jūs iegājāt šajā mājaslapā, jums varbūt arī savādāk šis te paziņojums, piemēram, varbūt paziņojums Save Open vai kā savādāk izkārtots. Man šajā gadījumā tiek jautāts šādā logā un es nospiežu pogu saglabāt failu. Un tagad es varu norādīt vietu, kuras vēlos saglabāt šo exe datni. Nospiežu Save un es saglabāšu uz darba virsmas. Atkarībā no interneta ātruma šī lejuplādēšana var aizņemt vairāk vai mazāk laika, bet šajā gadījumā jūs redzat ar ātrumu 340 kilobiti sekundē, šis te ātrums ir aptuveni 6 minūtes. Lai ekonomētu laiku, šeit un arī turpmāk šādus procesus es centīšos saīsināt ar pauzes palīdzību. Pēc šīs datnes lejuplādēšanas programma Mozilla Firefox man vairs šajā brīdī nav nepieciešama, tādēļ es to aizveru. Un uz darba virsmas es esmu saglabājis šo datni, kura aizņem 148 megabaitus, un ar dubultu klikšu palīdzību es uzsāku šīs programmas atpakošanu. Tātad es veicu dubultu klikšu uz ikonas, un konkrētajā situācijā es tiek brīdināts par to, ka šī ir izpildāmā datne, un vai es tik tiešām vēlos to startēt. Iespējams, jums šāds paziņojums arī nav, tas ir atkarīgs no jūsu konkrētās Windows versijas. Nospiežu run, un es esmu pirmajā solī, kur man ir divas iespējas, un, protams, es pārēju uz nākamo soli, spiežot pogu Next. Šajā brīdī es tieku informēts, ka esošais fails tiks atpakots norādītajā mapītē, un tātad uz darba virsmas tiks izveidota jauna mape ar nosaukumu OpenOffice.org 3.1 un tālāk, kā šeit ir rakstīts. Turklāt, lai to izdarītu, ir nepieciešams 158,8 megabaiti, savukārt uz šī te cieķņa man ir pieejams 994 megabaiti, tātad es to brīvi varēšu izpildīt, man pietiks šai procedūrai vietas. Nospiežot pogu Unpack, es arī uzsāku šo te atpakošanas procedūru. Atkal, atkarībā no jūsu datora jaudas, šis process var aizņemt vairāk vai mazāk laika. Ir redzams, ka šajā brīdī jau ir izveidojusies mapīte un notiek pats atpakošanas process. Tiklīdz šīs atpakošanas process ir beidzies, tā uzsākās pati šī instalācija, kur ir ļoti vienkārša. Pirmajā solī, gluži vienkārši, man ir iespēja noklikšķināt uz Next taustiņu. Otrajā solī tiek prasīts ievadīt lietotāju vārdu un organizāciju, kādu es pārstāvu. Šeit, protams, var ievadīt jebkādu vārdu un organizāciju. Es šajā gadījumā ievadīšu savu vārdu, savu uzvārdu un atstāšu to organizāciju, kādu man šeit ir piedāvāta, jo tas ir atkarīgs no datora konkrētās Windows versijas instalācijas. Un ir divi iespējami varianti. Vai nu es šo programmu instalēju, lai to varētu lietot jebkurš cilvēks uz šī datora, vai arī es šo programmu instalēju tādā veidā, ka tas ir iespējams, to ir iespējams lietot tikai un vienīgi vienam šim te lietotājam. Es izvēlējos pirmo gadījumu un spiežu taustiņu Next. Pēc taustiņu Next spiešanas ir atkal divi iespējamie varianti. Vai nu es instalēju pilnīgi visas programmas, vai nu arī es izvēlos, kuras programmas instalēt un kuras programmas neinstalēt šajā procesā. Tā kā programma ir bez maksas, turklāt programma neaizņem daudz vietas, es izvēlēšos instalēt pilnīgu šīs programmas versiju un tādējādi manā īpašumā nonāks ne tikai datubāzes programma, bet arī teksta apstrādes programma, izklāju lapu lietotne, prezentāciju veidošanas lietotne un arī pāris citas programmas. Izvēlos
next pogu un pārēju uz nākamo jautājumu, kur ir ķeksis šādā lauciņā un tiek jautāts, vai es vēlos izveidot īsinājumu ikonu uz darba virsmas. Tātad uz darba virsmas tiks izveidot jauna īsinājuma ikona, ar kuras palīdzību šo te programmu ātrāk startēt. Es atstāšu šo ķeksi un klikšinu uz pogas install. Šajā brīdī uzsāksies pats instalācijas process, kurš arī atkarībā no datora jaudas var aizņemt vairāk vai mazāk laika, tomēr parasti tas notiks dažu minūšu, varbūt 15 minūšu laikā. Tomēr, lai ekonomētu laiku, arī šo procesu es pasteidzināšu un atgriezīsimies tad, kad jau būs šī te instalācija finiša taisnē. Produkta instalācija tuvojas beigām. Uz darba virsmas tikko parādījās īsinājuma ikona OpenOffice.org 3.1 un tūlīt arī pilnībā beigsies instalācijas process un lai apstiprinātu šo te instalāciju un beigtu, jānoklikšķina uz finish taustiņu. To es arī šajā brīdī izdaru. Tātad manā rīcībā ir pirmā lejuplādētā versija ar šīs programmas arhīvu 148 MB apjomā, kurš tika atvērts mapītē OpenOffice.org un šādā gadījumā jau aizņemtais izmērs ir 157 MB un galu galā es esmu uzinstalējis šo te programmu OpenOffice.org 3.1 savā datorā un šī te instalācija aizņem aptuveni 358 MB. Protams, šie iepriekšējie abi divi datne un mape vairs nav nepieciešami, tāpēc tos brīvi var izdzēst ārā, jeb es vienkārši pārvietošu šajā brīdī uz atkritumiem. Un, protams, īsinājuma ikona ir iespējams pārvietot sev vēlamā vietā. Vai nu šeit veicot dubult klikšķi, vai arī izvēloties Start All Programs, ja jūsu rīcībā ir XP Windows OpenOffice.org 3.1, ir redzams gala rezultāts. Tad ir instalētas vairākas programmas. Pirmais OpenOffice.org ir šo te visu programmu savirknējums, un tas ir līdzīgi, kā uz darba virsmas ir šī te īsinājuma ikona. Nu, ar šīs te īsinājuma ikonas palīdzību mēs varam izvēlēties, kādu tieši programmu startēt. Un tās programmas, kuras mēs esam uzinstalējuši OpenOffice ietvaros, ir OpenOffice.org Base, šī ir bāzu, datu bāzu lietotne, OpenOffice.org Calc, programma, ar kuras palīdzību mēs varam darboties izklājlapās, attiecīgi Microsoft alternatīvais risinājums ir Microsoft Excel, OpenOffice.org Draw, tā būtu plakātu diplomu veidošanas programma, varētu teikt, ka maketēšanas programma, tomēr ar samērā mazajaudīgiem rīkiem. OpenOffice.org Impress, tā ir prezentācija lietotne un veidošanas lietotne, un alternatīva Microsoftam ir Microsoft PowerPoint. OpenOffice.org Math ir dažādu formulu veidošanas lietotne. OpenOffice ir šāda atsevišķa programma šeit redzama. Savukārt Microsoft Office tas ir parasti sauktamais Equation Editor, jeb atsevišķi tāds rīks, ar kuru mēs varam veidot formulas. Un, protams, OpenOffice.org Writer, tātad programma, ar kuras palīdzību mēs varam rediģēt, veidot tekstu. Lai uzsāku darbu, es sāknēšu šo te pēdējo programmu, lai gan tu ir iespējams izmantot jebkuru citu no šīm te programmām.
Es uzklikšķinu uz OpenOffice.org Writer, un pēc brīža manā priekšā parādās OpenOffice.org 3 logs, un tā kā es pirmo reizi uz šī datoru instalēju programmu, tad man ir iespēja izvēlēties vienu no trījiem variantiem. Man ir iespēja reģistrēties internetā kā šīs programmas lietotājiem un tādā gadījumā veidot ciešāku sadarbību ar veidotājiem, varbūt ziņot par kādām kļūdām, uzzināt jaunumus. Ir iespēja nereģistrēties šajā brīdī, bet reģistrēties vēlāk, vai arī nereģistrēties vispār. Es izvēlēšos pēdējo variantu, jo es nevēlos tagad reģistrēties kā šīs programmas lietotājs, jo uzskatu to pagaidām par nevajadzīgu. Noklikšķinu uz OK taustiņa, un šajā gadījumā tiks startēta pirmā izvēlētā programma, konkrēti tā ir Writer programma OpenOffice.org 3. Ietvaros. Manā priekšā šajā brīdī ir OpenOffice.org Writer, un ja jūs esat līdz šim darbojušies ar Microsoft Office, tad es domāju, visi šīs pogas, izvēlnes un pārējais izkārtojums ir intuitīvs, atpazīstams un viegli lietojams. Vienīgi šajā brīdī, tā kā es darbojos mazliet mazākā izšķirtspējā, kā parasti to dara mājas lietotāji vai arī jebkurā izglītības iestādē, tad manā gadījumā labajā pusīte ekrānam šīs te daļa no šīm te pogām nav redzama, un tādēļ uzklikšķinot šeit iespējams ir vēl kādas pogas slēptas, kuras ir jums jūsu gadījumā redzamas. Tas, ko es šajā brīdī vēlos izdarīt, ir ieslēgt OpenOffice'am opcijas un līdzīgi kā tas ir Microsoft Office'am, arī OpenOffice'am opcijas mainot vienā programmā var izmainīt šīs te opcijas visās šajās programmās, visās lietotnēs vienlaicīgi. Tādēļ izvēlos Tools Options. Pirmais, kas šajā gadījumā atverās, ir OpenOffice.org User Data. Šeit ir minēts Oskars Lūsis, un tas ir vārds un uzvārds, kāds ir norādīts veicot šo te instalāciju. Es iesaku šeit tik tiešām, ja jums nav jūsu vārds, uzvārds un jūsu saīsinājums, jeb šo pirmie vārdu uzvārdu burti, ierakstīt šeit savu vārdu uzvārdu. Tas nodrošinās to, ka vienmēr veidojot kādu dokumentu, jums automātiski tiks aizpildīts šis te lauks, kurš ir veidojis dokumentu. Tāpat arī šeit ir daudz citas sadaļas, kurās mēs varam aplūkot dažādas lietas, ko mainīt. Tas, ko es vēlos izdarīt, ir paslēgties uz Load Save sadaļu un konkrēti šajā gadījumā uz General. Sadaļā General ir kā noklusētais variants, šeit parasti ir minēts ODF tekstu dokumenti. Tātad teksta dokumentiem saglabāt ODF tekstu dokumentu formātā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka strādājot teksta lietotnē OpenOffice.org Writer, es automātiski saglabāšu kā ODF dokumentus. Līdz šim, ja jums nav bijusi saskarsme ar OpenOffice, tad var mazliet mulsināt šis te paplašinājums, bet tas nozīmē Open Document Format, jeb atvērtais dokumenta formāts. Šis ir dzimtais formāts, un, protams, ja jūs lietojat šo te programmu savām nepieciešamībām un izveidotos dokumentus nepārsūtot citiem, tādā gadījumā es iesaku arī šeit atstāt ODF tekstu dokumentu, jo tādā gadījumā netiks zaudēts nekāds noformējums, kas var rasties citā situācijā. Bet, ja jūs vēlaties visus savus dokumentus saglabāt ar paplašinājumu doc un negribat to darīt katru reizi, ja, piemēram, jums ir jūsu šie te izveidotie dokumenti jāpārsūt kāda Microsoft Office lietotājiem, tad es ieteiktu šeit izvēlēties no saraksta Microsoft
Word 97 2000 XP. Līdzīgi jūs varat izvēlēties spreadsheet, tas nozīmē izklājlapu lietotne, un izklājlapu lietotnei arī automātiski tiek piedāvāts ODF formāts, bet ja jūs vēlaties saglabāt šīs te lietotnes gala rezultātus tā, lai to varētu atvērt arī Excelī, it sevišķi vecākajās versijās Microsoft Excel, tādā gadījumā arī šeit jums ir iespēja izvēlēties Microsoft Excel 97 2000 XP. Un tieši tāpat presentation jūs varat izvēlēties Microsoft PowerPoint 97 2000 XP. Tātad šis solis jums nodrošinās, ka cilvēks, kuram jūs aizsūtīsiet savus izveidotos failus, brīvi varēs arī atvērt Microsoft lietotnē. Bet, kā jau es iepriekš teicu, var zust šajā procesā arī kāds no noformējumiem, un par to arī jūs tiksiet brīdināti, jo šeit ir ķeksis, kas nodrošina, ja jūs nesaglabājat ODF formātā, tad brīdināt, ka iespējams kāds no noformējumiem varētu šajā gadījumā zust. Reāli dzīvē šis te noformējums dažreiz ir atšķīries, tomēr pamatā jebkāda tekstuāla informācija un attēli un pārējā, protams, informācija nav zudusi, gluži vienkārši var kādas specifiskas lietas nedarboties. Ja šīs lietas ir izmainītas vai arī nav izmainītas, ir iespēja nospiest OK, un es programmu aizveru ciet, un, protams, šīs te izmaiņas saglabājās. Nākamajā reizē mēs darbosimies ar jau pašu programmu OpenOffice.org Base. Paldies!